Agrāk katrai Eiropas Savienības valstī bija sava valūta. Tagad 19 Savienības valstis izmanto vienu valūtu – eiro. Eiro ciešāk vieno 338 miljonus eiropiešu. Bet kurš rūpējas par eiro? To dara Eiropas centrālā banka un Eirozonas valstu centrālās bankas. Tās emitē eiro banknotes. Eiropas centrālā banka atrodas Frankfurtē, Vācijā. Katrai valstī ir sava nacionālā centrālā banka, kas parasti atrodas valsts galvaspilsētā. Uz visām banknotēm priekšpusē attēloti logi vai vārti, bet aizmugurē uz dažām redzami seni, bet uz dažām moderni tilti. Noziedznieki cenšas viltot banknotes, jo tās ir vērtīgas. Taču eiro banknotes īstumu pārbaudīt ir viegli. Banknote tikai jāpārbauda trīs veidos – jāaptausta, jāaplūko un jāpagroza. Tātad banknošu pārbauda ir vienkārša. Tagad pievērsīsimies monētām. Tām ir Eiropas puse, uz kuras attēlota Eiropas karte. Un tām ir nacionālā puse, uz kuras attēlota kāda slavena persona, ēka vai simbols. Tagad, kad es iemācījies kaut ko par eiro, piedalies spēlē Eiro Run. Jo vairāk tu zini par eiro, jo vairāk punktu varēsi iegūt. Spēlē tiešsaistē vietnē www.jaunaseirobanknotes.eu. Eiro – mūsu nauda!